būs nepieciešams kāti lāpām, parafīns, džinsu bikses un kur to visu mercēt. Bikšu staru nepārāk cieši rulējam virsū uz kāta. Lai stingrāk un nekrīt nost, es to visu nostiprinu ar skrūvi. Tad es vēl pietinu drāti un ieskrūvēju vēl vienu skrūvi. Mērcēties izkausētajā parafīnā. Es domāju, ka jāmērcē ir kādas 15 minūtes vai ilgāk, tā lai kārtīgi izmirkst. Pagatavot lāpu deks apmēram 40 minūtes vai stundu.